Re! Viss ēters ir te! Mēs taču dubā! Nāc! Tev ir roti! Skaties, kur viņai rokaidies! Stāvi! Pāri! Dažādi teātraktie satikšanās uz viens skatuves vasaras izrāžu laikā jau ir piedzīvojums. Un enerģijas pilni ir arī brīži, kad paši aktieri sajūta savstarpējo attiecību dzīvinošo spēku. Zani Daudziņa izrādē grib bērnu pirmoreiz spēlēs kopā ar Elīnu Vānu. Šī būs pirmā reize, mēs neesam paspēlējuši kopā. Nē, nekad. Un nu, tas ir noticis. Tā kā. Man liekas, ka mums ir viegli kopā. Un Aldis Siliņš ar Dietu Kesteru savas teātra garderobas asprātības var birdināt arī vasarā. Režisors Juris Rīnieks visiem četriem tēliem atradis košus raksturus. Es izbaudu katru mirkli, tāpat tās Dietam Kesterim neļauj no sevis atpūsties sezonas starpbrīdī. Bet ar Zāni es priecājos vienkārši tāpēc, ka tas ir fantastisks piedzīvojums. Labi uzrakstīta, talantīgi uzrakstīta komēdija, un es domāju, nemazā talantīgi mēs tur atspoguļojam. Lūgas gribu bērnu autoris Guna Kalniņa un Inta Bernova pirms 10 gadiem uzrakstīja atsprātīgo situāciju komēdiju. Un meistarīgi atrada gan sievietes, gan vīriešu skatu par juteklisko demografisko sprādzienu. Esmu tam tiem vīriešiem, kur viegli aizmirst. Cik romantiski un sirsnīgi tomēr, cik katrs cilvēks dziļākajā būtībā dzīvo un alkst. Ja, piedzīvo to ģimenes, mīlestības un bērnu sajūtu. Un ja viņam šeit kaut kas nav kārtībā, tad es tādu gribu. Tādam sauklim gribu bērnu ir tāds dzīves apliecinājums, kas liecina par to, ka mēs esam kaut kādā veidā sadūšojušies atkal dzīvot. Tās situācijas ir tādas, nu, kad katrs skatās no sava skatu punkta un redz, viens redz sarkanu bumbu, otrs redz zaļu, un, bet runā it kā par vienu un to pašu, un tur visādi pārpratumi iznāk. Izrādēs, ka komponista Dika Matvejeva vēl pirms 10 gadiem uzrakstītā mūzika, un vietumas kā gaišas atmiņas ieskans arī pašu komponistu balss. Manam varonim ir viss, un mans varos, arī skatās sanāk, mēs nonācam līdz tam, ka mūsu tēli ir arī zināms paštēls. Jā, mans varons palīdz citiem būt laimīgam. Es esmu tas pāris, kas dabūnās, es vēl neesmu dabūjis, teiksim, tādā nozīmē. Es neesmu saticies gan tā realitātē, tajā, kur dzīves realitātē, nu, līdz ar to es to vienkārši kompensēju acīm. Redzētu, skatūs. Nē, nu kā, nu, māksla tad turpina risināt tavas personīgās problēmas. Gribu bērnu pirmizrādi 1. jūlijā vasaras brīvdabas estrādē Kocēnos. Un tad 10 izrādes būs skatāmas daudz vietu Latvijā. Ilze Strenga, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.